Pirms 2 gadiem Pāvilostas novadpētniecības muzeja savdabīgi veidotā ekspozīcija Pāvilosta padomju laikā ieguva Latvijas muzeja biedrības gada balvu. Taču muzeja darbinieki nav apstājušies pie sasniegtā un sadarbībā ar Palangas kurortu muzeju šo pavasaru pabeiguši darbu pie jaunas un modernas digitālas ekspozīcijas. Tā stāsta par mazpilsētas attīstību pēdējā 100 gadē. Stāsta Aizputes televīzija. Nelielā muzeja ekspozīcijas telpa pārsteidz ar savu atturīgu eleganto iekārtojumu. Skatam paveras lielformāta senās Pāvilostas fotogrāfija, kas vienlaikus arī loga aizskari, redot savdabīgu realitātes efektu par dzīvi 30. Gados Upmalas jeb tagadējā Dzintara ielā. Taču pats lielākais lepnums, atzīst muzeja vadītāja, interaktīvais smilšu pulkstenis. Un šeit ir tie zelta smilša graudi, kur tiek atverās pa katru gadu informācija. Ekspozīcijas Pāvilostas zelta smilšu graudi fotogrāfijās un dokumentos iespējams izzināt pašus būtiskākos notikumus par mazpilsētas attīstību pēdējos 100 gadu laikā. Materiāli ņemti gan no muzeja krājumiem, gan arī tie sūtīti no ārvalstīm, piemēram par 77. Gada protestu pret atomelektrostacijas būvi Pāvilostā. Visa rakstiskā informācija lasāma pēc izvēles kādā no 4 valodām. Te arī dažādu grūtības pakāpju puzles, kas stāsta par Pāvilostai raksturīgo un savdabīgo. Digitālo ekspozīciju mums ir doma arī papildināt. Tas būs 19. Gads, 20. Gads un tā tālāk, jo tas viss ir šajos laikos iespējams. Ja, viņa būtībā kā bezgalīgais stāsts var pārvērsties. Jaunā ekspozīcija tapusi sadarbībā ar Palangas kurorta muzeju pārrobežu projektu ietvaros. Par iegūto finansējumu vairāk nekā 130 000 eiro paveikti būtiski uzlabojumi nelielajā mazpilsētas novadpētniecības muzejā. Kā stāsta muzeja vadītāja, tad beidzot bijusi iespēja arī muzeja krājumus papildināt ar dzintaru, ko sagādājuši paši pāvilosnieki. Atnesa litru burku. Litru burkā iebērti dzintari, tad mēs viņus nosvērām, cik tur ir, un tad mēs viņus arī uzņēmām krājumā. Darbs pie jaunu un mūsdienīgu ekspozīciju iekārtošanas turpināsies. Līdz zvejnieku svētkiem iecerēts jaunas celtajā tīklu mājā vienkopus izvietot zvejniecības rīkus no senatnes līdz mūsdienām. Te arī būšot iespēja katram iejusties zvejnieku lomā, tiesa gan virtuālajās jūras bangās. Salga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.